Labrīt, pulkstenis tieši 7. Silts ir šis pirmdienas rīts. Apmācies daudz vietas smidzina gaisa temperatūra no 3-4 grādiem valsts austrumos līdz 6 grādiem Latvijas centrālajā un rietumu daļā. Arī diena būs līdzīga. Apmākusies daudz vieta dūmaka, migla, sīks smidzinošs lietus. Vēlā pēcpusdienā un vakarpusē no rietumiem Latvijai tuvosies plašāka nokrišņa zona, kas nākamajā naktī visā Latvijā nesīs ilgstošu lietu un gaisa temperatūra dienas gaitā daudz nemainīsies no 3 grādiem alūksnes pusē līdz 7 grādiem piekrastē. Rīgā arī apmācies laiks priekšpusdienā vēl brīžiem smidzinās un gaisa temperatūra 5-6 grādiem. Rīt gaidāms siltākais laiks šajā nedēļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 5-9 grādiem, bet no trešdienas jau temperatūra sāks lēni pazemināties un pēc brīža ar kolēģiem jau runāsim plašāk par laikapstākļiem.